Jā. Motors ir čupā. Ko, nu? Liecies nu mierā. Kas es? Es ātri izmazgāšu. Krekli var izmazgāt. Trauks novazgā. Ja es ātri nomazgāšu. Tas bija 83. Gada Ziemassvētkos. Tagad ir 98. Viens, divi, trīs, četri, pieci, seši, septiņi, astoņi, deviņi, desmit. Paskat, 15 gadu pagājuši. Bet zvērēji tavam mūžam pietiks, pagāns tāds. Cerēji, ka es tik ilgi nenodzīvošu. Nekā nebija mīļais par velti cerēts. Es runāju par savu bijušo vīru, tā ir viņa dāvana. Nekas nav mūžīgs. Ok, nerunā, es to tipu 50 gadus pazīstu. Tas bija tiešām. Uz kuriem tu tagad brauc? Es uz Bebru ielu. Jūs nezināt, kur tāda ir? Nav nejausmas, vai piezvanīt nevar. Kas tur atrodas? Tur atrodas firma Dalderīts. Aizdot naudu pret ķīlu. Bebru iela 132. Telefons 1-743-82-15. Nu, ko tu gaidi? Piezvan un paprasi. Kā var aizbraukt? Es jau zvanīju. Visu laiku aizņemts. Sauc numuru. Es bez brillēm neredzu. 1-7-4-8-2-1-5. Aizņemts. Vai tu Ilzei zvanīji? Viņa arī nezina. Nav mājās. Aita! Man taču ir Rīgas plāns. Redzu. Tur uz klavierēm. Atrodi man rādītājā Bebru ielu. Skaties uz burtu B. Tā. Tā. Turps. Rādītājs. Bebru, Bebru iela, Bebru, Bebru, Bebru iela C, 8. Tu meklē C, es meklēšu 8. Tā. Es jau domāju, ka tas ir pārdaugulā. No 9. dzīvokļa. Varam doties. Nu, tantiņa mājās ir viena pati. Vai tas ir droši? Pagaidi! Es arī braukšu. Nu, psihola. Kaimiņa mājā vēl ir divi vientuļnieki. Vai te ir ceturtais dzīvoklis? Jā. Vai viņš te dzīvo? Nē, viņš nedzīvo ceturtajā dzīvoklī, viņš dzīvo tur, sestajā dzīvoklī. Kur viņa dzīvo? Viņa dzīvo tur, astotajā dzīvoklī. Gah!
Vai te ir astotais dzīvoklis? Jā, te ir astotais dzīvoklis. Es dzīvoju te astotajā dzīvoklī. Tad jūs gribat noguldīt bankā naudu? Jā, depozītu. Cik liela summa? Tas nav svarīgi. No naudas summas atkarīga procentu likme. Izsakot, jūs pieļ? To es zinu, cienītājs. Man interesē, cik liela ir šī peļņa jūsu bankā. Esat tik laipns, te viss ir redzams. Redziet, 100 latu depozītu noguldījums uz 3 mēnešiem nesīs 6% peļņas, tas ir 6 latus. Jā, un noguldījums uz 6 mēnešiem nesīs 8% peļņas, tas ir 8 latus, un gada noguldījums uz 12 mēnešiem dos 12% vai 12 latus. Es to saprotu. Bet ko jūs nesaprotu? Kur paliks pārējā peļņa? Kā peļņa? Manā 78 lati. Par ko jūs runājat? Nē, par to pašu. Mans brālis ielika bankā 100. Latus un pēc gada dabūjis 190. Mīļais cilvēks, kā tas notika? Nē, kā tas beidzās? Tas mani neinteresē. Šitais reģēdājs prot rēķināt. Mans brālis pēc gada saņem 90 latus. Jūs man piesolāt 12, vai ne? Jā. Tātad 90 mīnus 12 ir 78, vai ne? Piedodiet, mīļais kungs, nu ko... Jā, es tik došu, un tu tik bāzīs savā kabatā. Blīž, bars! Sveiks, kaķīt, tu slikti izskaties. Bet tu dzirdēji? Naudas dēļ cilvēki kļūst traki. Starp citu viņam taisnība. Tu taču esi blēdz. Lūdzu. Kas esi? Tavu dāvanu, kaķīt. Atceries, kā tu teici. Šīs dzirnavas tev kalpos līdz mūža galam. Tāpēc tu man meloji? Ko tu rūk? Nemēģini izlaucīties. Tie bija tavi vārdi. Vai varbūt tu domāji, ka es būšu beigt ātrāk nekā tavs dzirnavas? Tu ļoti slikti izskaties. Kā tu teici? Zini ko? Divi nenormāli vienā dienā tas man ir par daudz. Tu pastāv te, es piezinīšu uz trako māju. Rīt atdodiet manu naudu. Nevienu dienu, nevienu stundu. Es to ilgāk vairs, ja viņi neglabāšu nevienu minūti, nevienu sekundi. Šodien? Šodien taču pirmdiena. Tu labi zini, ka man pirmdien ir aerobika un basēns. Nē, nevar atlikt. Es jau tā baltos džinšus nevaru uzvilkt. Jautrīt līdek no firmas MPS. Mazliet uzgaidies tik labs. Es klausos. Sakarā ar mūsu firmas 5 gadu jubileju tikai šodien šo bateriju jūs varat nopirkt par puscenu. Tā nedeg ugunī, nebaidās no ūdens un pilnīgi droši var izmantot āmuru vietā. Personīgi man tā naktī divas reizes ir izglābus no laupītājiem. Es atvainojos. Acu mirkļu kundzī, tas vēl nav viss kopā ar bateriju. Jūs saņemsiet firmas prezidenta speciālu balvu. 10 biksīšu ielikniešu lūdzu cienītā. Es atvainojos. No rīta pie mums jau bija jūsu kolēģis. Tāds mas ar pretīgām ūsiņām. Vai tu man dzirdi? Tūlīt? Trakais. Man jāsēž un jāgaida kaut kāds krauku kungs. Es netieku. Nu, es viņam parādīšu labi gan, ka šitais ir mans rajons. Nu, tu esi jocīgs. Rīt ir otra diena. Man ir angļu valodas kursi. Kā tev nav kauna? Es tev pat sapnī redzēju. Jau trešo mēnesi mums otrdienās ir kursi.
Labdien. Viens ienāca, varbūt tas ir Krauklis. Jūs esat Jānis Krauklis. Tu, prezidenta, lūdzu jums nodot. Pat viņi ilgāk nevarēja gaidīt. Lūdzu, parakstieties par saņemšanu. Paldies, bet es neesmu Krauklis. Man vārds ir Andrejs Popovs. Kā jūs teicāt? Kā jūs sauc? Andrejs Popovs. Es jūs nevaru atrast. Es esmu te. Cik jūs jums bija nolikt pieņemšanu? Halo? Nē. Nē, tas nebija viņš. Trešdien? Trešdien es arī netieku. Man vecākiem ir sudrabkās 25 gadus kopā nodzīvojuši. Paldies par kūkām. Un ceturtdien? Ceturtdien man draudzinē ir dzimšanas diena. Mēs ejam uz operu, nāc līdzi. Labi, labi. Un ko tu dari piekdien? Jā vai ne? Es taču aizmirsu. Man piekdien jābūt pie zobārsta. Tāpat kā tev. Lūdzu, sestdien un svētdien es esmu brīva. Tu nevari, es zinu. Izdomā kaut ko. Pasaka, ka tu esi slims. Lai viņa brauc viena. Es arī esmu dzīves cilvēks. Es tevi gaidīšu rīt. Šodien ir sestdiena. Rīt būs svētdiena. Pirmdien es iešu uz darbu. Vai arī otrdien tu iesi uz darbu? Jā, es iešu uz darbu arī trešdien, ceturtdien un piekdien. Un ko tu darīsi sestdien un svētdien? Sestdien un svētdien es iešu uz cirku ar bērniem. Jā. Es gribēju. Prezident, šodien vairs nebūs, varat negaidīt. Man viņus nevajag. Ko tad jums vajag? Es gribu zināt, ko jums vajag. Nu, jums? Nu, kādus dokumentus? Kādus dokumentus jūs gribat? Es negribu dokumentus, es gribu naudu. Jums ķīli ir? Jā. Tad tā arī vajag teikt. Lūdzu, te būs nepieciešama izziņu saraksts. Paldies. Lūdzu, 2 lati un 9 centīmi. Un es vēl gribēju viņu ņemt atpakaļ. Tagad tik grūti skapim durvis krīt ārā. Bet nebūtu slikti. Man arī viss krāni tek, nav kas satais. Ko tu runā? Šito meli? Šito? Fui! Jā, labi, ka nepaņēmi. Skapi, krāni, kaut jūs visas. Savējo 15 gadus uz rokām nesāju. Dienu un nakti pa darbiem rāvos. Mājās netrūk putnu pienu. Šī kā gāja no rīta pēc cigaretēm, tā arī palika kaimiņu gultā. Nav ko ķiķināt. Darba laikā jāstrādā un nevis mēles jātrina. Cik ilgi jūs nodzīvojāt kopā ar sieviņu? 15 gadus, 4 mēnešus un 3 dienas. Faktiski nepilns 3 dienas. Nu, salālāja 1980. gada 21. jūlijā 2014. Bet aizbēga viņa 1995. gada 21. oktobrī 8. no rīta. Man viss ir pierakstīts. Cik maksāja kleiti, cik kur? Jūs sievai vajadzētu uzcelt pieminekli. Par izturību. Kvīti sarnā! Vai, to visam aizmirsu. Cik man jāmaksā? Rīt avīzi, tu gribi uz pusgadu? Jā. Tas ir jūlijs, augusts, septembris, oktobris, novembris, decembris. Un žurnāli mūsmājas? Trešo ceturksni.
Jūlijas, augusts, septembris. Kāpēc nepasūt līdz gada beigām? Nav naudas. Jaunas kafijas dzirnavas jāpērk. Zini, kur aizēt? Te patais tur ir liels elektropreču veikals, kolosāla izpārdošana. Kopā no tevis 8 lati 20 santīmi. Paldies par kūkām. Atkal iesmērīs kādu draņķi. Ko tu runā? Garantiju uz 3 gadiem. Kā tu zini? Vogal lieliem burtiem rakstīts. Nu, labi, uzredzi. Uz gaidu 36 minūtes. Būs mazliet jāpagaida. Man beigusies sīknauda. Vai tā ir taisnība? Lūdzu. Es atnācu 10:30. Nē, es par jūs sievu. Vai tiešām viņa kā gāja, tā pēc cigaretiem tā atpakaļ neatnāca? Diemžēl. Kolosāli. Es tūlīt tieši mājās un iemācīšu savu sievu smēķēt. Ļoti laba izvēle, kundze. Pēdējais šā gada modelis. Tas nav tikai faks. Tas ir arī telefons, autoatbildētājs un kopētājs vienā aparātā. Bez šaubām par šo cenu tas ir vislabākais faks. Kāpēc? Pirmkārt, tas pats automātiski atšķir telefonu signālu no faksa signāla. Otrakārt, atmiņa. Piedodiet. Es klausos. Vai... Faksi, mēdz būt tikai pelēkā krāsā. Ir arī balti. Sarkani? Nav problēma, kundze, mēs faksējam uz rūpnīcu Japānā. 2 nedēļu laikā sarkanais aparāts ir klāt. Vai ātrāk nevar? Kad jums vajag? Godīgi sakot tūlīt. Saprotu, nav problēma. Šodien jūs nopērkat pelēko vai balto, vēlāk mēs to apmainām pret sarkano. Jūs maksāsiet skaidrā naudā vai ar pārskaitījumu? Skaidrā, protams. Es vēl piezvanīšu uz notam. Viņš ļoti gribēja sarkanu. Visu profesori ir tad jocīgi. Paldies. Lūdzu, kāds numurs? 3-8-4-2-0-1. Lūdzu. Labdien, jūs esat piezvanījis uz profesoru Krūnīša dzīvokli. Ja vēlaties, tūlīt pēc signāla stāja... Vienu domājos. Paldies. Runāsiet? Noteikti. Esmu veikalā. Faks ir tikai pelēk un balti. Sarkans būs pēc mēneša. Ko darīt? Zvanīšu pēc stundas. Čau. Jūs esat ļoti laipnas. Uzdrīz redzēšanos. Gaidīsim. Tepat pārielai kafēnīcā ir ļoti garšīga kafija. Labi, kā atgādinājāt? Vai kafijas dzirdeliņš jums ir? Protams, kundze. Lūdzu. Šīs maksā 8 latus. Šīs 18. Šīs 28. Es jums ieteiktu abas pēdējās. Moderns dizains. Garā aukla. Kafijas dozators. Kluss motors. Kāda starpība? Liela, 10 latu. Kuras ir smagākas? Abas ir ļoti vieglas. Pārāk vieglas. Cik tās? Gandrīz uz pusi smagākas. Novecojis dizains. Īsā aukla. Es neieteiktu. Vēl smagākas nemēdz būt. Manam vīram ir niķis ar dzirneviņam dauzīt riekstus. Blakus veikalā var dabūt āmurus. Ar trakiem, labāk ar labu. Tām arī ir 3 gadu garantija. Protams, kundze tikai tad, ja cilvēks ar tām maļ kafiju nevis dauz riekstus. Viņa nauda, viņa problēma. Vai ne? Kur jums ir kas? Kas tas ir? Viesnīca, hotels. Atcik jūs gadsē? Cik ilgi to cēla? Jā, jā. Ilgi 10 gadus. Kīnas? 3 gadus. 3 mēnešus? 3 nedēļas. 3 dienas? 3 dienas. Ha. Hoteli 3 dienas? 3 dienas. No, no. Oho, kas tas ir? Cik ilgi cēla? Cik ilgi to cēla?
Cik ir, kad tu cēli? Pa nakti, vakar te bija tukš lauks. Piezvanījis uz profesoru Krūnīša dzīvokli. Ja vēlaties, tūlīt pēc signāla atstājiet kādu ziņu. Paldies. Sveiki, Ilze. Ko tu dari? Es gribu... Zaraza! Pirms precies krietni apdomā. Laulības tev piesaistīs vienam vīrietim uz vairākiem mēnešiem. Labi teikt, vai ne? Vakarā piezinīšu. Rita! Sveika, Santa! Sveiks, Gunder! Sveiks, Zālīt! Ko tu tur nometi? Labdien, Zālīša kungs! Sveicināta... kundze! Cienījamā kundze! Cienītais kungs. Augsti godātais Cālīša kungs, augsti godātā Spalviņas kundze. Lūdzu. Tā. Atvainojiet. Es. Esmu veikalā. Faks ir tikai pelēk un balti. Sarkans būs pēc mēneša. Ko darīt? Zvanīšu pēc sonas. Čau. Sveiki, Ilze. Kukū. Kur tu paliki? Ko tu dari? Es gribu... Klausies un mācies! Džentelmeņu dāmām tādas lietas pa telefonu nesaka. Es klausos? Nu tad beidzot. Kur tu dauzies? Es tev divreiz zvanu. Es zinu, kas tie par faksiem, mamīt? Faksus neņemu galvā, bet tavs vecais tēvs gan ir labais. Kas atkal? Pagaidi, es tev piezvanīšu vēlāk. Man pie durvīm zvana. Vai mēs varam runāt ar lapas kundzi? Stop, tas vēl nav viss. Kad tuvojas vasara, kad kļūst aizvien karstāk un karstāk, ļoti gribas kaut ko tādu, nu, tādu vieglu, tādu, nu. Un to mēs atradīsim lietuviešu virtuvē. Labadien, Neviļa. Labadien. Labadien. Ko mēs tādu varat pagatavot? Mēs varam gatavot augstu zupu. Lieliski. Pagatavosim augsto zupu. Sāksim ar kartupeļiem. Ar kartupeļiem. Lūdzu, vāri. Kā man iznāk? Labi. Ko tālāk? Tagad mēs sagriezīsim zaļus lociņus un dīles. No kuras pilsētas jūs esat?
Es esmu no Kēdējiņī. Kēdējiņī, tas jā. Ir pašā Lietuvas vidū. Jā, pašā vidū. Tā? Nevajag griezus un gurķi. Jūs griezat arī, labi? Jā, labi. Tas tāds vasaras ēdiens karstā laikā, kad negribas nekā smaga. Mhm. Jā. Tagad mēs... Nolabīsim olu, jā. Jā. Tā, otra pus. Izvajiet jūs. Gatavs. Oh, es nepatstīju. Nekā. Tagad sagrīzīšu. Viss. Pieberisim klāt arī. Pieberisim klāt. Tagad mēs ņemsim pālitas kādiņas. Divas. Ēdam karotas. Jā. Jā. Pati lasījāt. Mama. Mama. Tagad mēs lieksim kefiru. Te pavisam mums vajadzēja pusotru litru. Nu, kaut kur. Šeit lieksim drusciņu pienu. Drusciņu, drusciņu. Mhm. Un tagad krējumu. Mhm. Skābu krējumu. Skābu, jā. Divi. Trīs. Trīs. Mhm. Tad drusku sālu. Mhm, liekam sālu tagad. Četras, jā? Trīs. Diles, jā? Jā, sausas. Sausas. Varam noņemt priekšaut. Jūs savu gan atstājat jums tāds skaists, pati audāt. Nē, bet tad, mamma. Vecā mamma. Nu tad uz tavu, manu un vecās mammas veselību. Labu apetīti. Gera apetīta. Gera apetīta.